You know what to do. I think it's just hard to find. I did. So let's action. Bugger idiot. Got to pass all the land on the machine. Es zinu, ka mēs nevaram paspēt, un tādā es paņēmu aizsardzību pret neko. O, zinu, kur mēs braucam, kur mēs braucam. Dievu. Tad man spēku lūdzu. Nebrauc tādu pusēt. Šaudās, jā. Priekšā mašīna, kad tu viņa īstāk nešauj. Kad tu nešauj tajā mašīnā, kas ir priekšā jopanī rot. Kāda mašīna priekšā? Tu esi akls? Es tā vienu mašīnu priekšā. Rītur, kas tad tas ir? Tad jūs varētu nopingot pār akmeni. Es braucu uz balonu rītu vārdu, nu bet... Viņa ir milzīga sarkana mašīna, kā tu var neredzēt? Es neredzēju mašīnu, ka... Jā, tu mašīnas aizvedz ir tālāk, ka tā ir tālāk. Padara tik nelaimīgi, un kas tad tā ir? Kas tā ir? Kas tā ir? Kas tā bija, ko? Tā no stāna apbrauc, tikai. Viņi hīlo. Un kas tā bija, ko? Ko? Blin, nebrauc. Mēs viņu visu laiku redzējām. Tu viņu visu laiku redzēji. Tur vēl viens balons mums bija plakus, tur, kur viņi sadrūk. Blin, nu tu arī pasaka man, kad esam jau pāri tiltam. Es jau tev teicu, tu teici, ka mums kāpēc nešai mašīnā. Oh, good job! Nē, nē. Es nepaspēju ielikt iekšā mājā, kas bija. Bēd. Ko tu redzi? Balon? Balon. Es tevi meklēju. Cenšos atrast mašīnu jaunu. Mums ir jāpājām aiziet. Ā, re, kur ir. Both slides. Tas ir diezgan sildīgs to. Why? Kovērs tāds nekāds. Es nezinu. Nu blin, nu kādēļ tev jāslēdz sirēnes? Tas ir skrupš. Nē, jā, krūt. Ak, tu dievs skrāk, ko viss braukt ar viņu. Jā, musti. Tagad teks. Easy. Es vienu nošāvu. Man baigi daudz lots uzņēm tā fucking mašīnas. Tik daudz raisiņam šā pa galvu.
Man kīver uzņēma ļoti daudz bodes, man tagad kīver nav vēl. Nu es to, ka vienam tur arī nav kīveres aiz. Vēl. Nu es zinu to, ka viņš man grib redzēt. Tīk šaika. Prepare to take off. Give me the thing, I'm in.